Baltijas ceļš bija viena no visu laiku vērienīgākajām nevardarbīgas pretošanās akcijām. Tā palīdzēja spert platu soli uz trīs Baltijas valstu – Lietuvas, Latvijas un Igaunijas – neatkarības atjaunošanu. Vai var iedomāties, ka 2 miljoni cilvēku vienlaiku sadodas rokās kopīga mērķa vārdā? Pat interneta un zibakciju laikmetā to noorganizēt šķiet te neiespējami. Bet pirms 30 gadiem tas izdevās, piesaistot visas pasaules uzmanību. Idejas spēks tolaik krietni pārsniedza tehnoloģiskās iespējas. Baltijas ceļš norisinājās 1989. Gada 23. Augustā pulksten 19. Triju toreizējo PSRS Republiku iedzīvotāji uz 15 minūtēm sadevās rokās, lai nosodītu padomju okupāciju un prasītu brīvību. Viļņu, Rīgu un Tallinu tovakar savienoja ap 600 km gara cilvēku ķēde. Pēc dažādiem aprēķiniem lielākajā atmodas laika akcijā iesaistījās katrs ceturtais vai pat trešais Baltijas iedzīvotājs. Baltijas ceļu rīkoja visu trīs Baltijas nāciju neatkarības kustības – Sajūdis, Latvijas Tautas fronte un Igaunijas Tautas fronte jeb Rahvarinne. Akcijas sagatavošanai nebija daudz laika, jo tās aprises iezīmējās tikai jūlija vidū. Taču viss izdevās lieliski. Cilvēku atsaucība un entuziasms pārspēja visas prognozes. Gaisā virmoja brīvības garša. Dalībnieku nogādāšanai uz konkrētiem Baltijas ceļa posmiem tika organizēti autobusi. Katra rajona iedzīvotājiem bija paredzēts veidot cilvēku ķēdi noteiktā posmā. Akcijas norisi koordinēja ar radio palīdzību. Baltijas ceļu rīkoja tieši 50 gadus pēc noziedzīgā Molotova-Ribbentropa pakta noslēgšanas, kas pazīstams arī kā Hitlera-Staļina pakts. Tas ietvēra slepenu vienošanos starp Padomju Savienību un nacistisko Vāciju, kas Eiropu sadalīja abu lielvaru ietekmes zonās. 1940. Gadā dokuments pārtapa realitātē – PSRS okupēja suverēnās Baltijas valstis. Baltijas ceļa mērķis bija panākt šī pakta slepenā protokola publisku atzīšanu un nosodīšanu no PSRS puses. Tas palīdzētu argumentēt, ka Baltijas valstu pievienošana Padomju Savienībai bija nelikumīga. Baltijas ceļš nonāca pasaules ziņu virsrakstos un pievērsa starptautisku uzmanību baltiešu dziedošajai revolūcijai. Vairākās pasaules pilsētās notika solidaritātes apliecinājumu mītiņi. 1989. Gada beigās arī PSRS atzina, ka šāda padomju nacistu vienošanās pastāvēja un pasludināja to par spēkā neesošu. Lietuviešiem, latviešiem un igauņiem tas bija ceļš uz tiesisku atdalīšanos no PSRS un savu valstu atjaunošanu. Pirmā neatkarības atjaunošanas deklarāciju 1990. Gada martā pieņēma Lietuva, maijā tai sekoja Latvija un Igaunija. Baltijas ceļš bija apspiestu tautu sauciens pēc taisnības, kas pāršauca visu pasauli. Kā apliecinājums nevardarbīgas pretošanās spēkam, tas iekļauts UNESCO pasaules atmiņas dokumentālā mantojuma sarakstā.